Ar kādām frāzēm festivālā puišiem vislabāk ir iepazīties ar meitenēm? Čau, mazā! Tā forši gumīnieki. Labā! Meitenē ir meitenē? Visam ar meitenē. Ar daudz nozīmību. Kā festivālā jāģērbas meitenēm? Silt. Brīvi. Ērti brīvi, jā. Un noteikti nevajag pucēties. Telē ir skaisti. Lai tiešām lai tas brīvi, lai var dejot. Kā naktī atšķirta savu telti no pārējām? Jā, ja tajā tas viss vairāk uzrunā. Nevajag atšķirt. Patiesībā nekā, jo visas telts kopējas pozitīvas laika. Jāiezīmē kādu karogu vēl, kādu citu ļoti labu pamanāmu lietu. Vai jāuzbūvē, faktiski jāuzbūvē vietā, kur dzīvot atsvēties. Kāds ir labākais apģērbs festivālam? Ērts un cilvēks vienkāršās. Gumi. Praktisks visām dzīves situācijām. Vai saule līst, vai lietas līst, tad ir jābūt gatavam, jo nav nepiemērot laika apstākļi, tikai nepiemērot. Kā jāuzvedas kārtīgam festivāla apmeklētājiem? Es pritēju kārtīgi un jāpūš galvenais jānodrošu ar savu labu kompāniju un jāizdomāju, kādas grupas kļūt studēt un jāiet un jāspies. Brīvi nepiespiesti, bet rūpinās. Jā, kas notiek festivālā? Tas paliek festivālā. Tas paliek festivālā.